mēs par summām runājam, nu, tad tie var būt no 50 līdz 1500 eiro par vienu sadarbības kaut kādu kampaņu un vairāk. Mums ir bijuši gadījumi, kad mēs slēdzam līgumu par 500 000, bet nu, ko mēs prasam pretī? Mēs prasam, ka šis cilvēks piedalās mūsu pasākumos, šis cilvēks nofilmējas mūsu reklāmā, šis cilvēks par to runā, par šo mūsu produktu runā savos sociālajos tīklos, ir uz žurnālu vākiem un tā tālāk, tā tālāk. Tātad tās summas ir tiešām atkarīgas arī no tā, cik daudz mēs no viņa sagaidām. Jo sadarbības modeļi var būt dažādi. Varbūt uzaicina 100 influencers vienkārši atnākt uz tavu pasākumu, kur tu uzsauc dzērienus, ēdienus, smukas prezentācijas, dāvaniņas, balvas un nevienam neko nemaksā. Tas ir ļoti tipiski tas, kas Latvijā notiek. Ja. Bet jo vairāk tu no viņa prasi, jo vairāk, protams, arī viņš saprot, ko no tevis var prasīt, tīri par darbu. Ja, vienmēr jāsaprot, ka ir darbs, un darbs kaut ko maksā, vai varbūt viņam pat ir radušies vēl kāda cita izdevuma, piemēram, tur transports un tamlīdzīgi. Un otra lieta ir pievienotā vērtība, kas ir ļoti bieži atkarīga arī no tā, kā viņš to izdarīs, cik augstu viņš pats sev vērtē. Un trešais tam pa visu vēl ir šis sasniegta auditorija. Tātad, ja ir influenceris ar milzīgu auditoriju, bet viņš vienkārši slinko, neko nedara un pats sev vērtē zem un tu viņu vietā visu izdara, tad loģiski šī sadarbības maksa būs zemāka nekā tad, ja ir influenceris, kurš pats vēl māk visu izdarīt. Influencer marketings ir efektīvs tāpēc, ka cilvēki uzticās cilvēkiem vairāk. Ja es teikšu, ka šis konkrētais telefons vai kāds produkts ir labs un es to teikšu kā uzņēmums, ja tā tad uzņēmums X teiks, ka mans produkts ir labs, vai tu viņam ticēs. Ja es to teikšu kā Artūrs vai kāds cits teiks tieši kā privāta persona, nu es ikdienā lietoju šo telefonu, viņš ir labs, tad mēs viņam ticēsim daudz vairāk. Un šeit influenceri, mēs viņam uzticamies nedaudz vairāk, tāpēc ka viņi stāsta savu reālo īstu cilvēku pieredzi. Salīdzinājumam televīzija, tradicionālie mediji ņem pretī jebkuru reklāmu. Un ja mēs redzam, ka influenceris neņem pretī jebkuru reklāmu, viņš izdara kaut kādu filtru, tad mēs viņam arī ticēsim drusku vairāk. Starp citu, 34% globālās auditorijas neiebilst par sponsorētā satura parādīšanos citu cilvēku kontos, ja tas saturs dod viņam kaut kādu vērtību un ir kvalitīvs. Efektivitāti var mērīt pēc auditorijas iesaistas, tātad tie ir izmērīt, vai šis tas saturs ir radījis kaut kādu vētru, kaut kādu saviņojumu, vai cilvēki ir komentējuši, laikojuši, citos sociāļos šērojuši. Beigās, nu, vai skatījušies konkrēto video, tad saucamais awareness, tad cik tālu šī ziņa ir aizgājusi. Un, protams, var mērīt arī konkrētās aktivitātēs, cik cilvēki ir parakstījušies, cik cilvēki ir iegādājušies produktu vai pakalpojumu, cik cilvēki ir pārsūtījuši citiem vai iesaistījuši citus cilvēkus. Var izmērīt, cik cilvēki ir nopirkuši konkrēto produktu un, piemēram, šie paši atklājuši kodu. Ja viņš pasaka, hei, visi, kas lieto šo kodu, jūs šodien varat iegādāties šo produktu, un mēs redzam, ka neviens to nelieto, tā tad acīm redzot, tur ir kāda problēma. Problēma var būt influenceris, var būt cena, var būt pats produkts nav vienam vajadzīgs, varbūt tā nav īstā auditorija. Jāatcerās, ka ir jāmeklē, kas ir tas cēlons. Nevar arī pats ar jebko iet un domāt, ka nu, tagad vienmēr viss labi strādās. Cits variants ir dot šos te affiliate linkus, jeb linkus, kuros ir iestrādāti kodi, kas spēj notrakot, ja tātad saprast mums, vai šī auditorija, kas atnāca no šī influencera uz mūsu mājaslapu, cik daudz viņa bija un vai viņi reāli izdarīja kaut kādus pirkumus vai atstāja kontakts vai to, ko mēs gribējām.